Re! Viss ēters ir te! COVID-19 saslimšana apstiprināta vairākos sociālās aprūpes centros, arī Rujienas novada aprūpes centrā Lode. Šī aprūpes centrī mītnieks ārstējās Vidzemes slimnīcas terapijas nodaļā un pansionāta atgriezās ar negatīvu COVID-19 testu, bet vēlāk saslimšana tomēr apstiprinājās. Šī pieredze atgādina, kāpēc ir nepieciešama 14 dienu izolācija arī tad, ja sākotnēji nekādu simptomu nav. Vairāk Vidzemes televīzija. Sociālās aprūpes centra Lode iemītnieks marta beigās ārstējās Vidzemes slimnīcas terapijas nodaļā. 8. aprīlī, dienu pirms ārstniecības iestāde saņēma informāciju par pozitīvu COVID-19 testu kādai no darbiniecēm, šis pacients no slimnīcas tika izrakstīts un nogādāts atpakaļ aprūpes centrā bez saslimšanas simptomiem. Tās analīzes bija negatīvas. Viņš bija guloš un pastiprināta uzraudzība bija šie divi metri no pārējiem istabiņu piediem un aizslietenes bija un piesardzība bija. Kad pēc 5 dienām kļuvis grūti elpot, aprūpes centra iemītnieks atkal aizvests uz Vidzemes slimnīcu, kur viņam, testu veicot otro reizi, tomēr konstatēta COVID-19 saslimšana. Pat laban pacients ir hospitalizēts un viņa stāvoklis esot stabils. Tā kā saslimušajam aprūpes centra iemītniekam ikdienā bijusi nepieciešama mediķu uzraudzība un aprūpētāja palīdzība, tagad gandrīz pusē centra darbinieku nāks uzturēties pašizolācijā. COVID-19 tests veikts arī visiem 80 centra iemītniekiem, kuriem saslimšana nav apstiprinājusies. Visi mediķi man ir karantīnā. Labi, ka viena meitene izmācījās par māsu palīgu, valdība prasīja Labklājības ministriju informāciju, vai mēs esam gatavi izolācijā. Jā. Bet es nepiedomāju par personālu izolēt, kad mēs varam. Mums uzreiz personāla trūkums katastrofāli. Tur jādzīvo būt klāt un vai man šādi darbinieki būtu. Nu, es stipri šaubos. Vēlams, ka aprūpētājs ir viena persona, kas, protams, arī ievēro savus šos te pašaizsardzības principus. Lai nodrošinātu šo te 24/7 aprūpi, ir vesela virkne, tādu kā iespēju, ko jau mums šobrīd nosaka darba likums, gan attiecībā par strādājošo atvaļinājumu pārcelšanu, par virsstundu darbu, par piemaksām, gan vispārējā kārtībā, gan arī par piemaksām par paaugstināto risku. Sadarbībā ar slimību profilakses un kontrolas centru Labklājības ministrijas strādājas vadlīnijas, kā sociālās aprūpes institūcijām nodrošināt darbu, nepieļaujot un ierobežojot vīrusa izplatību. Pēc tiem vadoties, strādā arī valsts sociālās aprūpes centri. Tajos COVID-19 tests pozitīvs vairākiem darbiniekiem un vienam iemītniekam, kurš slimo bez simptomiem. Santa Baumana, Reņš Žagariņš, Vidzemes televīzija.